Abi. Hokejs, Vārtsargs, visslavenākais. Ir Vārtsargs, ir otrs, kas ir. Un Sergejs Numols. Nē, sievieti gados leģenda. Kāds sporta veids nezin? Zini? Daudz leģendu. Ejam tālāk. Jā, ir īstais. Pilnīgi nejauši. Futbols, pusgari mati, Bārs arī savs. Mārs Verpakovs. 13. Numurs. Tā, Kaspars Gorkš. Ir. Ejam tālāk. 30 gadi, Mats Šķēpu. Vasiļevskis Vadims. Sievieti. Madara Palomēka. Jā. Ir. Ejam tālāk. Beidzās. Tu atminēji 4 no 7. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.